Svētdienas vakarā ap pulksteni 19.30 Jēkabpilī Auseklīša ielā apmēram 60 gadus vecs vīrietis, vadot automašīnu Volkswagen Touran, ietriecās autobusa pieturā Bebru iela. Pieturā atradās apmēram 57 gadus veca sieviete, kura negadījuma rezultātā guva ievainojumus. Sievietei konstatēta mugurkaula trauma un cietusī nogādāta slimnīcā. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes kārtības policijas biroja patruļpolicijas nodaļas patruļdienesta rotas vecākais inspektors Salvis Ozoliņš ziņo, ka autovadītāja mizelpā konstatēta alkohola klātbūtne 1,42 promiles. Par notikušo uzsākts krimināla process. Tas ir sākotnējā informācija, tieši tā. Tieši tā, tāpēc, ka uzsāks procesa, procesa gaitā, nu, skatīsies, kāda mašīna varbūt defekti vai ko. Cilvēks jau paskaidro, ka kaķis izskrēja priekš, viņš izvarējās no sadursmes ar kaķi, tāpēc ir nobraucis no brauktuves. Nu, tas ir viņa viedoklis. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētājs Ivars Zvīdris skaidro, ka sieviete atrodas traumatoloģijas nodaļā. Cietušajai konstatēta mugurkaulas kriemeļu trauma. Sievietes veselības stāvokli Ivars Zvīdris vērtē kā vidēji smagu, bet stabilu. Zāne Pārpuce, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.